tuvojas tātad Ziemassvētki. To jūs noteikti arī būsiet pamanījuši. Un daudz cilvēku brīvdienas plāno pavadīt ārzemēs. Un ir jāņem vērā, ka dažādi negadījumi un veselības problēmas cilvēkiem var notikt un viņus piemeklēt arī ārpus Latvijas robežām. Tādēļ, dodoties ceļojumā, īpaši, ja galvmērķi ieplānots arī sportiskas aktivitātes, nu, piemēram, kalnu slēpošana, ieteicams iegādāties apdrošināšanas polisi. Pat neieteicams, bet obligāti tas būtu jādara, jo cik izmaksā ceļojuma apdrošināšana un kādas ir ārstniecības izmaksas citās valstīs. Par to tūliņi arī pastāstīs Lūdzu Birziņš. Galvenais iemesls, kādēļ daļa cilvēku mēdz neiegādāties ceļojuma apdrošināšanu, ir pārliecība, ka ar mani taču nekas slikts nenotiks. Bet notiek. Ne katru dienu, tomēr notiek. Bieži vien ārstniecības izmaksas citās valstīs ir krietni augstākas par tām, kādas esam pieraduši redzēt Latvijā. Mūsu pieredzē, piemēram, ir bijis gadījums, kad aklā zarnas operācija Amerikā izmaksā tūl pie 30 tūkstošiem eiro. Un, ja jums nav šīs te policītes, tad kaut kādā veidā to piedzīst no jums, kā no šī te pakalpojuma saņēmēja. Zibens spēriens Grieķijā mūsu klientam, kura rezultātā iestājās nāve. Un cik bieži šādi gadījumi mēdz būt? Mēs paši to saprotam tīri cilvēciski, bet tajā pašā laikā mēs redzam, ka tādi gadījumi notiek. Šie bija daži no spilgtākajiem gadījumiem, ar ko saskāršās apdrošināšanas kompānijas. Lielākā daļa lidostā Rīgas sastapto pasažieru atzīst, ka parasti iegādājas ceļojuma apdrošināšanu. Nu, jo nevar zināt, kas var notikt, kas var atgadīties. To var iesāpēties zobs vai vēl salaust roku vai vēl kaut ko. Tāpēc ļoti svarīgi tas ir. Jā, vienmēr. Kāpēc jums tas ir svarīgi? Jo es gribu apdrošināt savu veselību un bagāžu. Nē. Kāpēc nē? Neuzskatu, ka ir tāda speciāla vajadzība. Izmaksas ceļojuma apdrošināšana Eiropas teritorijā parasti nav lielas, vidēji 5 līdz 10 eiro nedēļā uz vienu cilvēku. Dodoties uz citu kontinentu, polise gan būs krietni dārgāka. Īpaši svarīgi apdrošināt savu veselību ir tiem, kas dodas sportiskajā atpūtā, piemēram, slēpot uz Alpiem. Slēpošanas laikā gūtie negadījumi, traumas ir īpatnējis vēl ar to, ka parasti ir kaut kādas evakuācijas izmaksas, ja tas notiek uz kalna, ja, vai tas ir ar sniega motocikla, vai ja tas ir ar helikopteru, ja, tad tur vismaz ir pāris tūkstoši eiro tikai par to, ka šis helikopters atlidojums pakaļ. Apdrošināšanas kompānijas aicina vienmēr rūpīgi izlasīt līguma noteikumus. Uzmanību jāpievērš tam, kāda ārstniecības izdevuma, cik lielā apmērā nelaimes gadījumā tiks kompensēti, un vai apdrošināšanas polise iekļauj atpakaļceļa izdevumus klienta nāves gadījumā. Lūdzu Birziņš, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.